Lazdonieši Rūta un Georgs Rozenbergi ir viens no tiem retajiem pāriem, kas jāvārdu viens otram teikuši pirms 7 gadu desmitiem. Tagad Georgam ir 98 gadi, bet Rūtai 90, un saņemot sveicienus briljanta kāzās arī no pagasta ļaudīm, abi vien noteica, ka izvēle toreiz bijusi pareizā. Kā viņi ieraudzīja, noskatīja, domāju, šitā būs manējā. Šitā būs īstā. Tolaik būdams rīdzinieks, Georgs viesojās pie drauga Praulienas pusē, un pēc liktenīgās tikšanās uz lauku ceļa jau pēc pusgada svinētas kāzas un noslēgtas laulības Rīgas doma baznīcā. Tas notika Rīgā, bez manu vecāku klātbūtnes, jo tie bija lauku cilvēki un lopi mājās, un viss nevarēja atbraukt. Un tad bijām mēs tikai abi, viņa brālis, tēvs un medēji. Lai arī divus gadus pēc kara beigām laiki bijuši grūti, baznīcā Georgam mugurā bijis glauns ancuks, bet Rūtai gara balta kleita no krustmātas kāzām un plīvurs ar miršu vainadziņu, ko sarūpēt līdzējusi pati mācītāja kundze. Vēl šodien pirkstā abiem mirdz laulību gredzeni, kuri savulaik, izgatavoti no vīramātes gredzena, simbolizē uzticību vienam pret otru un godīgumu pret pasauli, ko Rūta uzsvērusi jau iepazīšanās laikā. Es viņam prasīju, saki man lūdzu. Vai tev ir tīra aizmugure? To es skaidri atceros. Jo es biju tāda, kad domāju, jā, nu viņam ir kāda tiešām sirdsdraudzene vai kas, tad es gan negribētu maisīties, jo es tāda vispār nesu. Es gribu tādu vīru, kas piederēs tikai man. Uzsākot kopdzīvi, jaunais pāris sākumā dzīvojis Rūtas tēva mājās Praulienas griezītēs, bet vēlāk jau 50. Gados pārnākuši uz dzīvi Lazdonā, kur aizvadīts 2 bērniem, 4 mazbērniem un nu jau 3 mazmazbērniem svētīts mūžs. Galvenais ir uzticība. Uzticība un mīlestība. Bez mīlestības nekā nav. Bet mums nav bijis tāda mīlestība. Kaklā kāršanās. Nē, tā ne. Mēs sev viens otru cienam un visu kopā darījam. Arī āršķība un izrādīšanās cilvēkiem viņuprāt nav mīlestības stipruma noteicējs. Mēs pat pa ceļu negājām zem rokas, ka jau sen precējušies bijām. Te skatos pa ceļu iet daudzreiz visādi. Cilvēki saķērušies un viss, bet mēs tā nemīlējām. Nekad. Georgs ir Latvijas vienaudzis, dzimis jūlija beigās tādēļ nosmeja, ka esot pat vecāks par valsti. Priecājoties par katru dienu, kas nodzīvota, viņš ir apņēmības pilns sagaidīt gan savu, gan Latvijas simtgadi. Es nezinu, man tāda sajūta, ka es vēl gribētu un gribētu redzēt uz priekš. Man mamma bija gan tāda trauslāka. Viņa jau, kā saka, sāk apnikt pa brīžam, tā publika kāda tagad ir. Salīdzinot ar šodienu, sabiedrības un valstiskās izaugsmes ziņā daudz labākus vārdus viņš velta Kārļa Ulmaņa valdīšanas laikam. Tas laiks visādāks. Bija jau tur arī visādi, bet tomēr tā bija sava zeme. Un arī kaut kā, tomēr cilvēki bija savādāk. Bet arī šobrīd mēs esam neatkarīga valsts. Jā, bet nav tas. Viņš stāsta, ka savu pilsoņa pasi saņēmis tieši dienā, kad Ulmanim tika uzticētas prezidenta pilnvaras. Savukārt strādājot ostā, Rīgas muitā, itin bieži vakaros gar pili dodoties mājup, vaigu vaigā ticies ar prezidentu, reiz steidzoties uz tramvaju piedzīvojot pa tamizantu gadījumu. Skriedams nemaz neapskatos, kā lec uz tratoru, bums atdros. Tā es un vēderā viņam. O, es saku, piedošana. Nekas viņš jau gadās. Tāds mieru miks tāds bija. O, tas bija prezidents, to es saprotu. Būdams Latvijas armijas pēdējā iesaukuma karavīrs, Georgs tobrīd jau īpaši pārdzīvoja varas maiņu. Tīs trakākais bija tas, ka mūsu armija izputināja. Tas man bija ļoti sāpīgi. Jūs jau būs kaut kur vēsturē lasījuši. Bija jau tā, ka bija jau gandrīz starp zaldātiem jau tā sacelšanās, kad tie krievi nāk iekšā.
kāda sajūta, to būtu grūti izstāstīt. Tāds sarūktinājums, ka tu vairs neesi saimnieks. Tāpat arī pašu dzīvē gan sāpes, gan rūpes no gājušas secen, taču piedzīvotā prieka bijis daudz vairāk. Piecās rūpīgi rakstītajās atmiņu kladēs apkopoti Rūtas kundzes dzejoļi un pārdomas, ieguluši mazbērnu zīmējumi un turpat blakām arī jaunības dienu foto. Bet pāri visam atziņa, ka tik ilgu mūžu līdz briljanta mirdzumam var nodzīvot vien tie, kas dzīvo viens otram.